Ieroči ir Ukrainas karavīru ikdiena, bet šoreiz te tie guļ stendos, nevis rīb kaujas laukā. Šautuve Odesas pievārtē ir vieta, kur armijas veterāni, karā ievainotie ukraiņu karavīri, atrod brīdi rehabilitācijai. Ievainojumi, kaut ārēji uzreiz neredzami, ir smagi un aktīvajā frontē liedz atgriezties. Taču veterāni ir gatavi turpināt savu palīdzību dzimtenei arī citos veidos. Un tas nozīmē arī gādāt, lai vienmēr būtu formā un vienlaikus izlādēt uzkrāto milzu spriedzi. Sākumā ir nodarbība klasē, kurā pieredzējušais treneris un šāvējs Taras Čumačenko izstāsta par ieroču veidiem un treniņu kārtību. Viņš pats ir arī ilgstošs frontes pieredze. Puiši, kuri pieredzējuši īstas kaujas, bijuši artilēristi, ložmetēnieki, sākumā vienmēr esot nedaudz skeptiski. Tas ir tāpat, kā autovadītājs visu mūžu ir braucis ar Žiguli, un te viņam iedod atvainojos ar Ferrari izbraukt. Viņam, protams, tas ir interesanti, viņam tas ir vau. Tā arī mēs ar karavīriem iedodam izmēģināt modernākus ieročus, lai būtu interesanti, lai būtu jauna pieredze, un lai viņi neteiktu, kur mūs atkal ir atvilkuši. Bet nokļūstot šautavē, atmosfēra pavisam cita. Iestājas azarts. Treniņš notiek ar pistolēm, kuras kaujās neizmanto. Mierīgi, nekur nesteidzamies, lēni katru šāvienu. Tā, varam atkal strādāt. Nu, smuki! Koncentrējoties, veroties mērķī, uz brīdi piemirstas fiziskās sāpes pārdzīvotais, te nav jāuzbruk vai jāaizstāvas, pat tad, ja rokā ir ierocis, jo tas ir mieram. Pēc tam kopīgi apskata mērķi un izvērtē rezultātu. Te ir ļoti labi. Tas skaitās pats maksimālais attālums. Tas un tas. Vladam ir tikai 22 gadi, bet viņš jau ir trešās grupas invalīds. Kaujās pie Limanas, gūti ievainojumi kājās, krūtīs, galvā. Atgriezties karā vismaz pagaidām nav iespējams. Šeit ir iespēja izlādēt adrenalīnu, noņemot mūžīgo spriedzi un vienlaikus uzturēt arī sevi formā. Jo mēs saprotam, ka šis ir konflikts, kas ievilksies. Un tāpēc gribas vienmēr būt gatavam, neaizmirst iemaņas. Bet Vladimiram, kurš kā pats saka, karā sakrājas dažādu šķembu ievainojumus visās ķermeņa vietās, šī ir iespēja sevi pārbaudīt psiholoģiski. Pēdējā laikā, esot karā, es sāku kaut kā satraukties pie šāviena trokšņa, un tāpēc vēlējos pārbaudīt, vai to varu izturēt, un skatos, ir normāli. Bet tā pa īstam normāli, kamēr vien būs karš un arī pēc tam, te nebūs nevienam. To saprot arī Oļegs Makārovs, kurš pats karā ir zaudējis vienīgo dēlu un kura iniciatīva šīs veterānu nodarbības ik trešdienu ir. Ziniet, mans dēls ir kritis, bet es uz katru no šiem puišiem skatos kā uz savu dēlu. Un man ir lepnums par manu bojā gājušo dēlu. Kamēr mums ir šādi puiši, uzvara ir mūsu. Pabieda naša. Ticību uzvarai nezaudē arī Taras, kurš nepaguri strādā ar ievainotiem karavīriem. Katrs no mums var kaut ko pamazām darīt, lai tuvinātu uzvaru, jo tā nebūs tikai Ukrainas, bet arī visu postpadomju valstu uzvara. Mums vajag iznīdēt līdz galam šo komunismu, šo augoni pasaules miesā un aizmirst par to. Un tad viss būs mierīgi. Brīvprātīgo projekta autori ievērojuši, ka pēc šim tikšanās reizēm karavīri ļoti satuvinās, un arī tas gan fiziski, gan morāli stiprina un vairo ticību Ukrainas spēkam. Īna Strazdiņa, Aigars Kavaļevskis, Latvijas televīzija, no Odesas, Ukrainā. Slava Ukraiņa! Heroja slava! Atbojamies!